Straujas pavērsienus šīs dienas gaitā piedzīvoja notikumi saistībā ar likuma grozījumiem, kas paredz sabiedrisko mediju, Latvijas Radio un Latvijas televīzijas apvienošanu. Pēc Latvijas Radio darbinieku atklātas vēstules, kurā viņi lūdza apturēt mediju apvienošanu, vienas dienas laikā tika izlemts, ka likuma grozījumiem tiks atcelta steidzamība. Tas savukārt nozīmē, ka jaunais sabiedriskais medijs nākamā gada 1. Janvārī visticamāk nesāks darbu. Par šādu lēmumu neizpratni pauž sabiedrisko mediju uzraugs. Viedokļus izzināja Zanda Ozola Balode. Dienas pirmajā pusē Latvijas Radio izplatīja 191 tā darbinieka parakstītu vēstuli, kurā lūdza apturēt sabiedrisko mediju apvienošanu. Latvijas Radio kolektīvs pauda bažas, ka tādā formā, kādā notiek apvienošana, tiks nevis veicināta sabiedrisko mediju stiprināšana, bet gan tiks vājināta to ietekme un palielināsies politiskās manipulēšanas risks. Latvijas Radio žurnālists Aidis Tomsons norāda, ka pret apvienošanu neiebilst, bet bažas rada steidzamība, jo, piemēram, joprojām nav zināms, jaunā mediju finansēšanas modelis, kā arī citi medijam svarīgi jautājumi. Kāpēc ir jāpieņem tik steidzami lēmums, steidzamā kārtā, divos lasījumos, nemaz nezinot, ar ko beigsies tās darba grupas sēde un ar ko vispār beigsies viss tālāk apspriešana? Tāpat bažas radīja arī vairāki deputātu priekšlikumi, piemēram, bez plašākas sabiedrības diskusijas atteikties no satura krievu valodā, kā arī priekšlikums, kas mediju vidē jau nosaukts kā tapis pēc Kremļa parauga, proti neļaut vadošu samatu sabiedriskajā medijā ieņemt personai, kas ir saņēmusi finansējumu no ārvalstīm. Šobrīd bez jebkādas diskusijas Saimē uz otro pēdējo galīgo lasījumu iegrūst iekšā kaut ko, kas paredz būtībā būtisku Latvijas kaut kādu tādu līdzinājās politikas mājiņu, tas vienkārši liekas ļoti negudri. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes vadītājs Jānis Siksnis gan piekrīt tikai Latvijas Radio argumentam, kas attiecas uz pēdējā brīdī iesniegtajiem deputātu priekšlikumiem. Šīs bažas tiešām ir saprotamas, jo šie grozījumi, šie priekšlikumi paredz ļoti būtiskas izmaiņas tieši sabiedrisko mediju darbībā. Šo argumentu par pēdējā brīdī iesniegtajiem deputātu priekšlikumiem uztvērusi arī par mediju apvienošanas virzīšanu atbildīgās Saimas komisijas vadītāja Ieva Brante, kura norāda, ka par to runājusi ar kolēģiem kultūras ministrijā, kur vienojušies, ka mediju vispirms jāapvieno tehniski. Ir panākta politiskā vienošanās, ka šie priekšlikumi tiks skatīti pēc tam, kad tiks pabeigta tehniskā apvienošana. Un tikai tad tiks skatīti šie priekšlikumi par saturu. Un tomēr dienas gaitā notikumi attīstījās strauji un valdošā koalīcija vienojās, ka ar sabiedrisko mediju apvienošanu tomēr nedrīkst steigties. Tajā skaitā jādiskutē par apvienošanas lietderību. Par šādu lēmumu neizpratnē ir sabiedrisko elektronisko mediju uzraugs. Nekas nemainīsies, nekas neuzlabosies. Tad, ja šobrīd apvienošana tiks atlikta, nedod Dievs atkal uz kādu nenoteiktu laiku, tas nekādā ziņā neuzlabos Latvijas Radio pozīcijas, jo tas nenozīmēs, ka finansējumi pēkšņi kļūs vairāk vai tas būs kaut kāds pieejamāks. Diskusijas par sabiedrisko mediju apvienošanu paredzētas arī turpmākajās dienās. Zanda Ozola Balode, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.